Likumi. Latvijā pamatlikums ar visaugstāko juridisko spēku ir konstitūcija. Mēs to saucam par satversmi. Iedzīvotājiem ir saistoši tiesību akti, kurus izdevis parlaments un ministru kabinets, kā arī pašvaldības. Parlaments izdod likumus, bet ministru kabinets noteikumus, kuri ir ar zemāku juridisko spēku un detalizētāk izklāst likumā noteikto. Pašvaldības izdod saistošos noteikumus ar vēl zemāku juridisko spēku. Kopš 2004. Gada Latvija ir Eiropas Savienības valsts, tāpēc jāievēro arī Eiropas Savienības regulas. Parlaments. Latvijas Republikas parlaments ir Saeima. No politiskām partijām Saeimā ievēlas 100 deputātu. Latvijā vēl nav izveidojušās stabilas politiskās partijas. Tikai dažām partijām izdodas saglabāt augstu vēlētāju uzticību ilgāk nekā 10 gadus. Parasti Saeimā tiek ievēlēti deputāti no 5 līdz 7 partijām, kas nedod iespēju vienai partijai izveidot valdību. Līdz ar to pastāv lielāka politiskā nestabilitāte un biežāka valdību maiņa. Vēlētāji savas balsis sadod par partiju līderiem, nevis partiju programmām. Atšķirībā no citām Eiropas valstīm Latvijā ir vājas sociāldemokrātiskās kreisā bloka partijas. Latvijā pēdējā 20 gadē valdību vadījuši labēji vai centriski orientēti politiķi. Līdzīgi kā citās valstīs arī Latvijā politika ir samērā cieši saistīta ar biznesu. Politiskās partijas Latvijā finansēja uzņēmēji, nevis valsts. Deputātus ievēl Latvijas pilsoņi ik pēc 4 gadiem. Saeimā var iekļūt tās partijas, par kurām ir nodoti vismaz 5% balsu. Latvijā valsts prezidentu ievēlas Saeima, nevis tauta. Ministru prezidentu kandidātu izvēlas valsts prezidents, bet valdību apstiprina Saeima. Saeima ievēlē arī citas valsts amatpersonas, piemēram, ģenerālprokuroru, Latvijas bankas prezidentu, tiesnešus. Saeimas sēdes un atbildes uz deputātu jautājumiem tiešraidē pārraida Latvijas radio, un tās var vērot arī Saeimas mājaslapā internetā www.saeima.lv. Ministru kabinets. Valsts augstākā izpildvara ir ministru kabinets, kuru vada premjerministrs. Oficiāli valdības vadītājs ir trešā augstākā valsts amatpersona pēc valsts prezidenta un Saeimas priekšsēdētāja. Tomēr politiskās ietekmes ziņā šis ir pats nozīmīgākais amats valstī. Valdībā strādā ministra dažādās jomās – ekonomikas, finanšu, veselības, izglītības un citās. Premjerministra Latvijā mainās bieži, reti, kuram izdodas nostrādāt ilgāk par 2 gadiem. Latvijas prezidents. Mūsu valsts augstākā amatpersona ir prezidents. Pēdējie 2 Latvijas prezidenti nenāk no politisko partiju vidus. Iespējams, tieši tādēļ viņi ir sabiedrībā daudz populārāk nekā valdības un parlamenta pārstāvi. Prezidentam ir uzticēta valsts reprezentatīvā pārstāvniecība, bet tieši valsts politikā viņš iesaistās samērā reti. No 1999. Līdz 2007. Gadam Latvijas Republikas valsts prezidenta bija psiholoģijas profesore Vaira Vīķa Freiberga. Saeima 2007. Gadā par valsts prezidentu ievēlēja ārstu Valdi Zatleru. 2011. Gadā notiks jaunas prezidenta vēlēšanas. Tiesu sistēma. Latvijā, līdzīgi kā citās demokrātiskās valstīs, pastāv 3 līmeņu tiesu sistēma. Ja kādu no pusēm neapmierina sākotnējais spriedums, to iespējams pārsūdzēt nākošajā instancē. Tiesas dalās 3 veidos atšķirībā no izskatāmajām lietām – civiltiesa, krimināltiesa un administratīvā tiesa. Civillietu tiesas izskata lielākoties dažādus mantiskus strīdus, krimināltiesas izskata kriminālu pārkāpumus un noziegumus, bet administratīvās tiesas izskata lietas par dažādu valsts iestāžu lēmumu likumību. Latvijā strādā arī satversmes tiesa. Tās kompetencija ir vērtēt, vai izdotie likumi atbilst Latvijas pamatlikumam. Lai stāvētu cilvēktiesības, Latvijā ir izveidots arī tiesībasarga birojs, kura uzdevums ir palīdzēt cilvēkiem dažādu tiesību aizskārumu gadījumos. Ja gadījies saņemt nekvalitatīvu preci vai pakalpojumu, taisnību iespējams meklēt patērētāju tiesību aizsardzības birojā. Skatiet www.ptac.gov.lv. Noderīgi zināt par laulībām. Latvijā persona vienā un tajā pašā laikā var būt laulībā tikai ar vienu pretējā dzimuma personu. Izsludināšana notiek, izliekot sludinājumu dzimtsarakstu nodaļā vienu mēnesi pēc pieteikšanās. Turklāt abām personām jābūt vismaz 18 gadu vecām. Laulību noslēgt var dzimtsarakstu nodaļās, kā arī kādā no konfesijas baznīcām, pie kuras pieder vismaz viens no laulātajiem. Darbs Latvijā. Ikvienam ārzemniekam, kuram ir piešķirta termiņu uzturēšanās atļauja un kurš vēlas strādāt, ir nepieciešama darba atļauja. Darba atļaujas tāpat kā termiņu uzturēšanās atļaujas Latvijā izsniedz Pilsonības un migrācijas lietu pārvalde www.pmlp.gov.lv. Ņemiet vērā, ka strādāšana bez darba atļaujas ir pamats neizsniegt uzturēšanās atļauju vai anulēt jau izsniegto atļauju.
Izglītība. Bērnu dārzs nodrošina tā pašvaldība, kurā jūs dzīvojat. Latvijā bērnu dārzos nav pietiekami daudz vietu, tādēļ bērns rindā uz bērnu dārzu jāpiesaka pēc iespējas ātrāk, jau tūlīt pēc bērnu piedzimšanas. Pamatizglītība no 1. Līdz 9. Klasē ir obligāta un bērnam ar uzturēšanās atļauju tā ir bez maksas. Vidējā izglītība nav obligāta. Latvijā ir skolas, kur iespējams mācīties divās valodās – latviešu valodā un kādā mazākumtautību valodā. Latvijā ir krievu, lietuviešu, igauņu, ukraiņu, ebreju un poļu skolas. Informāciju par bērnu dārziem un skolām meklējiet savā pašvaldībā. Atbalsts bērnu aprūpē. Latvijā valsts ļoti atbalsta jaunās māmiņas. Bērnu pabalstu iespējams saņemt 12 mēnešus pēc bērnu piedzimšanas. Pabalsta apmērs ir atkarīgs no iepriekš saņemtās algas. Māmiņām, kuras iepriekš saņēma vismaz 450 latu algu, pabalsta apmērs ir algas apmērā. Darbam ar ģimenēm katrā pašvaldībā vai pašvaldības sociālajā dienestā ir sociālais darbinieks. Ja tu sastopies ar grūtībām ģimenē, tu vari bez maksas vērsties pēc atbalsta un palīdzības. Ja starp bērnu vecākiem bērnu aprūpes jautājumos ir izveidojusies konflikta situācija, tad jāvēršas savas pašvaldības bāriņtiesā. Vēl ir iespējams izmantot bērnu un jauniešu uzticības bezmaksas telefonu 8 000 9 000 vai arī internetā www.bērnutālrunis.lv. Veselības aprūpe. Ja tev ir termiņu uzturēšanās atļauja, tad visticamāk tev ir arī veselības apdrošināšanas polise, un tu varēsi saņemt bez maksas vai vismaz daļēji apmaksātu medicīnisko palīdzību. Ja tavs saslimšanas gadījums nav steidzams, bet nepieciešams ārstēties slimnīcā, tad ir ļoti ieteicams vispirms vērsties pie ģimenes ārsta, kurš sagatavos nosūtījumu pie speciālista vai nosūtījumu uz izmeklējumiem slimnīcā. Šādi tu ietaupīsi ievērojumu naudas summu. Ja tev steidzam nepieciešama medicīniskā palīdzība, zvani pa telefonu 112 vai 113. 112 ir universāls glābšanas dienesta telefons, kuru var izmantot, lai izsauktu palīdzību dažādos kritiskos gadījumos.